Viņa saka, viņa 50 centīm maksā. Kur? Nu, bēs, jebkurā veikalā iebraucu. Ies jau vēl. Bet viņš teica, ka nāku kādā rūpnīcā Rīgā laikam. Un viņš tāds tika, nu jā, viņi tur visu ko stāstīja. Nē! Katru var nogriši. Tur čur. Nevaši. Tur čur. Man atkal.
12 stundas pagājušas. Vēlēs kaut ko pateikt? Viņi? Tu vēlēs kaut ko pateikt? Jā, mēs viņi ir beidzot nonākuši Latvijā. Īstā. Īstā, jā? Ziemesām gaisu no Latvijā. Beidzot Latvijā tiek apgaismota. Sen jau bija laiks. Kādai god vēji raudu, viesmojaša zemjā. Kūnī vēji raudu. Zemedek, zemedek.